Turpināsim ar kādu citu aktualitāti, kas saistīta ar veselības tematiku. Jā, lai pievērstu uzmanību sievietes sirds veselībai, izglītotu par izplatītākajiem riska faktoriem un iedvesmotu veselīgam dzīvesveidam, biedrība par sirdi LV sadarbībā ar Latvijas kardiologu biedrību un Paula Stradiņa Klīnisko universitātes slimnīcu februārī organizē izglītojošu un informatīvu akciju Sievietes sirds veselības dienas. Šorīt mēs skaidrosim, ar ko tad atšķiras sieviešu un vīriešu saslimšanas riski, arī attieksmi pret savu veselību un kurus parametrus veselības saglabāšanai ikvienam ir svarīgi regulāri pārbaudīt. Pie mums biedrības par sirdi LV vadītāja Inese Maureņa un arī kardioloģa profesora Iveta Mintāle. Labrīt. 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 Kāpēc atsevišķi tiek izcelta tieši sievietes sirds? Es saprotu, ka te nav runa par nekādām emocionālām pusēm, bet tiešām fizioloģiskie faktori, atšķirības ir tajā, kā tas funkcionē vai riskos, kā saslimšanas var izpausties, kā jūs teikt? Ne, nu, teorētiski sievietes sirds anatomiski neatšķirās ne ar ko no vīriešu sirds, bet izpausmes sirdī varētu būt sirds problēma, izpausmes savādākas. Ja mēs līdz šim uzskatījām, ka vīriešiem ir tipiskās sāpes krūtīs pirms infarkta, tad sievietēm šādas izpausmes parasti ir reti. Un noķert to situāciju, kad situācija ir pasliktinājusies, noķert to brīdi, kad ir jāgriežas pie ārsta, tur nu mēs gribam mācīt atpazīt pazīmes, simptomus, nepatīkamās sajūtas, kas varētu liecināt par sirds slimību. Respektīvi, tas var pienākt nemanāmāk šis brīdis? Visdrīzāk jā. Ar ko tas ir saistīts, varbūt tāda medicīniska skaidrojuma daļa no jūsu puses? Nedaudz atšķirības ir tajā, ka vīriešiem vairāk ir lielo asinsvadu aterosklerozu un sievietēm aterosklerozu slēpjas mazajos asinsvados, kas nedod tik ļoti izteiktas izpausmes un tik tipiskas sūdzības, kā esam pieraduši tās raksturot. Jā, ja mēs runājam par to varbūt emocionālo un apzinības pusi, kā jūs teiktu, kuri ir čaklāki ārstu apmeklētāji vai, teiksim, tādi savas veselības uzraudzītāji, vai tur sievietes kaut kādā ziņā arī atšķirs no vīriešiem? Atšķirs gan. Vīrieši parasti nāk, nu tādi jāsaka, drusku nelaimīgi par to, ka viņi jūtās ne tā, kā vajadzētu, un sievietēm varbūt viņas ir pacietīgākas un ilgāk vēl garumā savu problēmu, un varbūt negrib noticēt, ka problēma jau ir atnākusi. Bet gribētu tos visus arī aicināt un teikt, ja nu tiešām liekas, ka sajūtās kaut kas ir mainījies, mums ir ģimenes ārsts, mums ir kardiologi, kur pazīst visus atpazīt, palīdzēs, bet ir jāatcerās vēl viena lieta, ka problēmas jau nesākās vienā dienā, un problēmas var atpazīt un jau zināt iepriekš, pazīstot riska faktors, kas var izraisīt sirds slimības. Un tie ir gan klusi, kurus vajadzētu vienkārši pārbaudīt, gan skaidri un gaiši redzami un zināmi. Smēķēšana, liekais svars, tieši tāpat varam noteikt arī asinsspiedienu un dažādu veidu analīzes, kas var liecināt par riska faktoriem sirds slimībām. Par pārbaudēm arī vēl nedaudz turpināsim, bet šobrīd, Ines, kā jūs teiktu, joprojām fakti liecina, ka sirds asinsvads slimības ir izplatītākais nāves iemesls Latvijā, vai tur kaut kādas izmaiņas vismaz uz labo pusi notiek? Jums ir taisnība, jo projām sirds un asinsvads slimības ir, un saslimstība ar tām ir izplatīta, bet pamazām, bet situācija uzlabojās. Bet, nu, ja mēs runājam par skaitļiem, tad mēs zinām, ka Latvijā sievietēm vairāk nekā 60% ir paaugstināts holesterīns, un, manuprāt, tas ir diezgan ievērības cienīgs fakts, un teju 30% ir augsts asinsspiediens, un savukārt 30% ir arī aptaukošanās. Un šie visi riska faktori, kas, kā arī profesori teica, ilgākā laika posmā var novest pie šīm sirds veselības katastrofām. Tāpēc tas, ko mēs varam darīt, runājot par sieviešu sirds veselību, ne tikai šodien, bet arī domājot katru dienu pirmām kārtām, tas ir dzīvesveids, tas ir tas, ko mēs katra varam darīt savas veselības labā, gan vairāk staigājot, vairāk uztoties ikdienā, veselīgāk ēdot un arī mazāk stresojot, jo tas ir arī tāds ļoti nopietns un varbūt dažkārt par maz novērtēts riska faktors, bet arī pārbaudīt savu veselību. Un runājot par pārbaudēm, katram Latvijas iedzīvotājiem ir iespēja reizi gadā bez maksas veikt profilaktisko veselības apskati, kurā arī ir iespējams noteikt atsevišķi no sirds asinsvads slimību riska faktoriem, piemēram, asinsspiediena, holesterīna līmeni, cukura līmeni un tamlīdzīgi. Un arī izmantot iespēju, varbūt tad arī šodien mūsu akcijas ietveros, kas sākās šodien, arī konsultēties bez maksas ar vairākām ārstēm tiešsaistē.
būs iespēja līdz pat oktobra beigām saņemt konsultācijas no kardioloģis, endokrinoloģis un uzturu speciālists tiešsaistes klīnikā medon.lv un vairāk informācijas var atrast arī mūsu mājaslapā par sirdi.lv. Caur turien tad arī jāiet, caur medon.lv vai caur par sirdi.lv? Par sirdi.lv jūs atradīsiet arī plašāku informāciju un arī diezgan daudz informatīvos materiālus, ko esam izstrādājuši kopā ar Latvijas kardiologiem, tieši ar padomiem sievietēm, ar ko sākt. Gan ar praktiskām lietām, ko jautāt ārstam, kur vērsties, kādas pārbaudes ir pieejamas, gan arī dažādas iedvesmojošas padomas dzīvesveidam. Mēs esam izstrādājuši arī šādu jaunu informatīvu materiālu, sievietes sirds žurnālu, kuru arī var apskatīt jau no šodienas mūsu mājaslapā par sirdi, un tas būs pieejams arī Paulstradiņa Klīniskās universitātes slimnīcā. Jā, Ivita, jūs jau minējāt, ka mums ir īpaši sievietēm jāmācās varbūt atpazīt kaut kādu tie signālu, lai saprastu, ka nevajag gaidīt lielas problēmas, iespējams, jau ir jākonsultēs ar ārstu. Kas ir tie signāli? Kas ir tās pazīmes? Varbūt nedaudz atšķirīgs nogurums, kaut kādas dīvainas sajūtas krūtīs, dažādi ritma traucējumi. Kaut kas, kas pēkšņi atšķiras no komfortablas ikdienas situācijas. Tas noteikti būtu jādomā par ārsta apmeklējumu. Plus, nu, ir lietas, ko mēs visi zinām. Augsts spiediens, augsts holesterīns, augsts cukura līmenis, liekais svars. Tās visas ir lietas, kuras jau jādomā iepriekš. Ja tādas ir kaut viena no tām visām, nu, tad būtu vērts parunāt ar ārstu un saprast, kurā brīdī ir jāsāk šos riska faktorus koriģēt. Bet kā jums šķiet tā izeja no problēmas, ja tā iezīmējas, ir tāda taisna un vienkārša? Nu, kā piemērs, piemēram, lēkā cilvēkam asins spiediens. Nu, vienbrīd šausmīgi augsts. Ģimenes ārsts izraksta noteikti pilulas, dzeriet, nogāžās zemē. Pilnīgi atkal nenormāli zemes kājas nevar pavilkt. Izmisumā cilvēks konsultējas pie cita ārsta, tas saka, nu kā, paaugstinam ar kaut ko nedaudz. Vai arī labāk pazemināt, lēnāk vajag, nevis tik strauji, kā jums tur iepriekš nogāzis, citu palietojiet medikamentu. Tas iet kontrastā ar iepriekš izrakstīto. Un cilvēks mētājās, svaidās, beigās iznāk medikamentu kokteilis, bet vai ir izdevies tikt laukā no tā visa? Kāds ir tas, nezinu, koridors, kā mēs lietojam šo terminu bieži vien, vai ceļš, kā secinot, ka ir kaut kāda viena problēma, teiksim, ļoti augsts vai lēkājošs, kā mēs sakam, spiediens, un tad kā secīgi to novērst, risināt? Konsīlijas jāmeklē vai? Negluži. Šobrīd jau arī 21. Gadsimta medikamenti ir tādi, kas faktiski nevis pazemina spiedienu, tā varētu teikt, bet regulē. Tā ir viena lieta. Otra lieta, nu tāds mājas asinsspiediena mērījuma, mājas asinsspiediena kontrole arī palīdzēs saprast, kurā brīdī spiediens ir jūtīgāks un mainās. Plus vienmēr visās situācijās jāliek klāt arī pareizs dzīvesveids. Jebkuras kustības, trenēt asinsvadu, jebkura pareiza ēšanas uzsākšana arī palīdzēs stabilizēt visu situāciju daudz ātrāk un vienkāršāk. Nu ko, varbūt noslēgumā vēl tādu īsu receptīti, ko noteikti vajag, nu, pirmā lieta jau šodien izdarīt. Nu tā, nevis tā apmēram kaut kādu rīt parīt aizparīt, bet šodien ceļamies, izdaram, noskaidrojam vai izmainam savā dzīvesveidā. Šodien varbūt no rīta nepielikt to cukuru tai kafijai, varbūt varētu sākt ar to mundrumiņam. Varbūt atstāt mājās automašīnu, ja ir tāda iespēja vairāk pastaigāt, vai iziet pastaigā vai pusdienas pārtraukumā vai mājās vakarā. Varbūt arī sev nolemt pavadīt mazāk laika viedierīcēs, jo arī tās patiesībā paņem diezgan daudz laika un tajā laikā cilvēks ir mazkustīgs. Un atcerēties to labo ziņu, jebkurā brīdī nav par vēlu sākt kaut ko mainīt savā dzīvē. Un tas ir arī ļoti lielā mērā.